Re, viss ēters ir te! Robežu sakārtošana arī turpmāk būs viena no valdības prioritātēm. To šodien apmeklējot austrumu robežu apliecināja ministra prezidents Māris Kučinskis. Valdības pārstāvi kopā ar valsts robežsardzes priekšnieku novērtēja vairākus robežas posmus, toskait arī jaunuscelto žogu 3 km garumā. Vairāk stāsta Liena Baris Sermule. Mēs atrodamies uz zaļās robežas Goliševas apkaimē un līdz šim šī bijusi viena no iecienītākajām nelegālās robežas čēšošanas vietām imigrantiem no trešajām valstīm. Pārsvarā no Vietnamas, bet arī Afganistānas, Ukrainas, Krievijas un citām valstīm. Un tieši tādēļ šī bija vieta, kur sāka žoga būvniecību. Tas ir aptuveni 3 metrus augsts un tam vajadzētu ieceļotājus vismaz aizturēt uz kādu laiku. Paredzēts, ka līdz gada beigām uzcels 25 km žoga, bet līdz 2019. Gada beigām žogs būs aptuveni 90 km garumā. Iepazīstoties ar notiekošo uz austrumu robežas premjeram, robežsardzes priekšnieks turklāt skaidroja, ka svarīgs ir ne tikai žogs, bet arī smilšu josla, kurā var saskatīt pēdas. Un to šogad izveidos 44 km garumā. Kur es redzēju, kas tur mēģināja kniept, tikko bija kaut kāds sižets, tur mēģināja kniept. Un kā savādāk, es pieļauju, ka šeit arī vajadzīgas, speciāli ne, bet sagatavošanās zināma, lai pārvarētu to žogu. Un tas jau ir tas būtiskākais. Atturēt un pēc tam piefiksēt, ka kāds ir pārvarējis. Divi galvenie uzdevumi. Lai arī funkcionalitātes dēļ apšaubīta žoga izturība, žobežsardzes priekšnieks sacīja, ka rezultāti jau redzami. No pērnā gada septembra imigranti te nav noķerti. Var gan secināt, ka robežas sakārtošanā Latvijas puse ir vairāk ieinteresēta kā Krievija, jo aiz sētas jau var redzēt, ka labākajā gadījumā ir izcirsti koki, bet līdzīgu joslu kā Latvijas pusē nav. Tādēļ uz mūsu valsts pleciem arī gulstas lielāks smagums, taču atstāt kā ir arī nevarot. Šodienas situācija ir tāda, ka nav vairs robežu šķērsotāji, kur vienkārši iet uz labu laimi. Šodien cilvēkus pārvieto ar organizētās nozīmības palīdzību. Tas nozīmē, ka tiek pētīti maršruti, tiek pētīta robežsardzes dienesta organizācija. Šogad, pirmajā pusgadā šajā mēs esam aizturējuši jau krietni vairāk cilvēkus nekā pagājušajā gadā. Pirmajā pusgadā. To, ka robežsardzes sakārtošana ir svarīga, šodien vēlreiz apliecināja arī valdības vadītājs. Tur tālāk jau aiziet uz Grebņevu, un, protams, ka tur būs vajadzīgs vēl apstāde šīs zemes apstāde. Tā jāziņā varbūt citas valsts Eiropas iekšienē var justies daudz labāk, un mums tomēr savu jau līdzekļi ir jāvelt arī tam, ka mēs apsargājām Eiropas Savienības ārējo robežu. Tā nav tikai Latvijas. Tas, protams, arī ir arguments un arī viss redzētājs, protams, arī noderēs kādās diskusijās, kur man jāpiedalās Eiropadomē, kur notiek runas par robežām, par bēgļiem. Robeža un robežsardzes stiprināšana būs valsts prioritāte pilnīgi noteikti vēl vairākus gadus, un tās izpaužas arī finansiāli. Šiem mērķiem 3 gadu laikā papildus jau esošajiem finansējumam plānots atvēlēt 60 miljonus eiro, gan no valsts budžeta, gan citiem avotiem. Liena Barisa Sērmulē, Agars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.